Re, viss ēters ir te! Aptuveni 500 mediķu šodien pulcējās pie Veselības ministrijas protesta akcijā par lielākām algām. Viņi atbalstīja savus kolēģus, kuri šodien nolēma nestrādāt, tā paužot nostāju pret ministru kabineta noteikumu nepildīšanu. Tie parāds, ka mediķu algām bija jāpieaug par 10% jau šogad jūlijā. Veselības ministrija uzskata, ka algas tāpat ir augušas un piedāvā strādāt kopā pie jauna algu modeļa. Vairāk stāstīja Ilja Kozins. Mediķi protests sākās ar nelielu gājienu no Ģertrūdes baznīcas uz Veselības ministriju, atbalstīt apmēram 100 streikojošos kolēģus. Šodien atnāca neatliekamā medicīniskās palīdzības dienesta darbinieki, ārsti, medmāsas, māsu palīgi un citi. Personāls sanitāri, māsu palīgi saņem algu, kura neatbilst tam, ko mēs darām. Jo mēs strādājam Jelgavas psihoterapeitiskā slimnīca, apstākļi jau no kā saka, tu esi visu laiku kaut kādā draudēts, un samaksa nav tā, ko mēs gribētu saņemt. Mums patīk savs darbs, mēs izjūtam gandarījumu, bet mums neapmierina atalgojums. Mums nedara piemaksas, kas ir tad pieņemtas, tad noņemtas, mums vajag pamat atalgojumu, kas ir garantēts. Un to mēs arī šobrīd prasam. Apmēram 500 atnākušo protesta dalībnieku prasīja visiem mediķiem palielināt pamatalgas par 10%. Algu pieaugums solīts arī ministru kabineta noteikumos. Piemēram, 2022. Gadā valsts garantētajai ārsta mēneša vidējai darba samaksai bija jāsasniedz apmēram 2300 eiro. Mediķu arotbiedrība prasa, lai būtu 2048 eiro. Lai to realizētu, papildus būtu nepieciešami 30 miljoni eiro no valsts budžeta. Ja man pats Hipokrāta zvērestu. Es gribu pateikt to, kad Hipokrāta zvērestā nav rakstīts, kad ārstiem ir jābūt nabagiem. Protestējošos uzklausīt atnāca Veselības ministrijas valsts sekretāra Indra Dreika. Viņa uzskata, ka lineāra atalgojuma celšana neko neatrisinās. Veselības ministrija kā politikas veidotājs uzskata, ka ar lineāru atalgojuma pieaugumu mēs nerisinām nevienu no tām problēmām, kuras mums veselības aprūpē ir. Mēs nedz vairāk piesaistām mediķus, nedz aicinām viņus atgriezties, nedz motivējam viņus augt, izglītoties. Tā kā šodien netika panākta vienošanās par streika komitejas prasību izpildi, 27. un 28. septembrī mediķi sola plašākas protesta akcijas. Ilja Kozins, Jevgēnija Kopalova, Dzintars Spriņģis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.